Tā puiša meitenes atkal video pirms kāda laika man parādījās Draudze Alūksnē, kaut kāds tāds YouTube kanāls, nezinu. Šodien paņēmu, uzklikšķināju, domāju jāapskatās, kas tie par fruktiem ir. Kanāla aprakstā tur iegāju, paskatījos, tur palasīju mazliet, nu tur arī tāds bardaciņš ir, bet labi, bet domāju, nu kaut kāds viens laikam svaigākais video bijis, domāju paklausīties, kaut kāds puisis gados jauns tur sēž uz kaut kādas terases, es tā sapratu, un kaut ko tur stāsta, runā, un vai tā nebija kaut kāda jau viņa runas otrā daļa, man liekas, nu tā kaut kas bija ātros vilcienos. Bet atkal kaut kas iekrita prātā un fiksi gribu uztaisīt īso video, jo es nezinu, kas notiek Latvijā. Es nesaprotu, kas notiek šeit Latvijā ar ticīgajiem, es pat nezinu, kā nosaukt, kas ir šie cilvēki, ja, ar kuriem es varu runāt un par kuriem es varu runāt. Cilvēks kaut ko runā un atkal piemin kaut kādu tur atmodu. Mīļie cilvēki, es kad izdzirdu vārdu atmoda vai atmodu, tad man tas točna jau ir līdz aknām. Ja, šis vārds, ka ticīgie lieto vārdu atmoda, es kā izdzirdu, man tas ir kā bullim sarkana lupata. Parādiet bullim sarkanu lupatu, redzēsiet, kā viņš ies pa gaisu. Un tieši tas man ir, ja. Jūs saprotiet, kāda atmoda. Es, ka tagad labi, ka es esmu lietas kursā un saprotu, par ko ir runa, ja? Un es neuzķeros uz tādiem stulbiem ticīgo izteicieniem, jo tas ir stulbs izteiciens. Par kādu atmodu vispār vai mums ir jāizmet no mutes tādi vārdi ārā. Jo pirmkārt, Bībele parāda, stāsta, runā, raksta, ja? Sakiet, kā gribiet, bet Bībele ir pilna ar to, ka ja mēs saprotam, kādos laikos mēs dzīvojam, kas tagad ir par laikiem, kad mēs dzīvojam, kas tagad ir par laikiem, ka Bībele, viņus nosauc kā pēdējos laikus vai laiku beigas. Un ja mēs skatāmies, kas par šiem laikiem ir teikts, tad viss ir pilns ar rakstvietām, ja cītīgi un prātīgi un pareizi lasam, tad viss ir pilns ar rakstvietām, kurās mēs redzam, kad mīlestība ticīgajos izzudīs, cits citu brālis brāli nodos, ļaunums ies vairumā un bezdievība tur pieņemsies un dievbijība ies mazumā. Ka mēs šo visu lasam un redzam un skatāmies, tad kur tu, mīļo cilvēku, te ieraugi vārdus atmoda? Es brīnos par tādām lietām, kur kaut ko cilvēki ierauga kaut kādus vārdus atmoda, ja? Bībele visu laiku runā par šīm lietām, ka laiku beigās, kad kā Noasa dienās plītēs, drāzīsies, kas tur precēsies, ko tur darīs, dzemdēs, visas šīs lietas. Un cilvēki ies šajā miesīgumā, ļaunajā, nežēlīgajā visā, ja tev 1 eiro dēļ tev nazirībās iegrūdīs. Un atkal kārtējais Alūksnes Antiņš, vai kā to puisi saucā, nezinu, kaut kāda atmoda, nav svarīgi kādā kontekstā, pričom tur kāda atmoda. Mums ir jāizmirst tāds termins. Un no otras puses ir, ja, kaut ko tur, kad runā tur, šo pieņemsim, ja šādu vārdu tur kaut ko iemet, ja, jeb izmet, tad, kā atmoda? Tad iznāk, kas kristieši ir kaut kādi idioti, jeb ticīgie, es nezinu, tā nevajadzētu būt, teiksim tā nevajadzētu būt, ja kāds ticīgais ir, es nezinu, tur iemidzis, aizmidzis, vai es nezinu, kā tur, ja? Kur tad tas viss ir radies? Kā tas viss ir radies? Es saku, jo raksti brīdina, remdeno, Dievs izspļaus, saprotiet, remdeno, tu, ka to lasi, ja, un ieraugi, ja, tev uzreiz ir, nezinu, jāsasparojās, jāsaprot, ja, come on, ja, tāpēc nevarētu būt vispār runa par kaut kādu remdeno, par kaut kādu iemikšanu, aizmikšanu, tad nebūs jālieto vārds atmoda, saprotiet? Un kur tas viss ir? Kā ticīgie iemieg? Ticīgie iemieg, ja sludina šādi visādi parianci, žauneri, jencīši, opengame, ja? Redziet, kad tu tajā iedziļinies un sāc saprast, kur tas viss rodās, ja? Kur rodās tas, un tad pēc tam rodās tādi, tas tā kā apmēram tā, tevi
tevi, skatieties, tevi ar šitos, kā bija tās HIV vīrusu, nu es kā piemēru, lai nesauktu tur triperi vai ko, labi, paņemsim kaut kādu HIV kādreiz, saka, tu tur netīšām tevi tur iedūra, kas tur ar šprici vai ko, un tevi sabakstīja, un tagad tevī nokļuva šis HIV vīrus, imundeficītais vai kāds, ja? Un tagad šie paši, kas tev tagad iedūra uzreiz, oi, pagaidi, labi, oi, nu, vai mēs tagad tev ārstēsim? Es kaut kādu tādu līdzību te saredzu, ja? Tevi vieni, tur, iemidzina ar savām stulbajām, bezdievīgajām sātanu viltus mācībām un runām un ko. Un pēc tam vienā brīdī viņi ko nu mēs sadarījām? Tagad visa Latvija guļ. Jāmostās, astmoda, zēni, ja? Taču paši tie, kas sludina, kas dara visas šīs stulbības, sātana advokāti, visi šie Latvijas sludinātāji, ja viņi izietu, kā es teicu, šodien, svētdienas dienā, vot tagad, vai nezinu, sestdien, svētdien, nezinu, ne pie tā ir fakts. Bet tiklīdz kā kāds atvērtu muti, sāktu runāt par grēku, elli, nāvi, grēku, jau no pirmās dienas, no pirmā brīža, ja? Sāktu sludināt un mācīt saviem atnācējiem, ja, momentāli grēks, elle, nāve, jo tā viss sākās. Visa sākums bija krita grēkā. Pirmais vārds, ar ko tev ir jāvēršās pie cilvēkiem, ir grēks. Tādam ir jābūt pirmajam vārdam. Uz tavas krūzītes, uz tavas gultas, pie tavas gultas, uz tavas mašīnas, uz tavām apenēm, uz tavām zeķēm. Visur ir jābūt pirmajam vārdam grēks. Kad tu no rīta pamosties, atver acis, es esmu sūdos, piedodiet, ziepēs, grēks, man visapkārt grēks ir manī, es grēkoju, es esmu pazudis, vauč, ja? Atturies no grēka, pārstāji, beidz, nedari, ja? Bet vispirms tev ir jābūt šī diagnozei, ja? Apkārt nevar iemidzināt, nedrīkst, ja? Un tā, kad ir par to nerunāts, ja par to nav runāts, tad visi iemieg, aizmieg, un tad pēkšņi kaut kādi gudrīši vai pārgudrīši pēkšņi kaut ko atmoda, ticīgos vajag atmodināt, ticīgi. Nē, mīļie cilvēki, ticīgos nevajag iemidzināt, tad nebūs vajadzīga atmoda, lai atmodinātu. Lūk, un šodien mūsdienu sludinātāji iemidzina, un pēc tam citi nāk atkal, lai tikai visiem būtu maizīte, saprotiet, būtu naudiņa, būtu ziedojumi. Es saku, nu, tas ir cirks, tas ir cirks un aktieri, saprotiet?